Re, viss ēters ir te! Uz Latvijas politiskās skatuves jauna debija – partija, kam pieder valsts. Tās vadītājs Artus Kaimiņš par partijas veidošanu paziņoja februārī, un nepilnos 3 mēnešos viņam ir izdevies pārliecināt ievērojumu skaitu interesentu. Šā iemesla dēļ pat par 1,5 stundu kavējās kongresa atklāšana un turpinamā dar līdzīta. Ļaužu pūlis pie lielās ģildes durvīm gaida savu kārtu, lai pie notāra reģistrētu parakstu jaunas partijas dibināšanai. Katram ir savi iemesli, kādēļ mērojuši ceļu ne tikai no dažādām Latvijas pilsētām, bet arī no Anglijas un Īrijas, lai jau vakarā pēc kongresa lidotu atpakaļ uz mītnes zemi. Sāksim ar to, ka mēs neesam īsti nākuši, bet atlidojuši tieši no Lielbritānijas speciāli šim pasākumam. Cik mēs esam? 7? 7 cilvēki, jā. Kas jūs pamudināja? Tik tālu ceļu mērot? Pats Artus laikam jau. Tieši viņš kā līderis kā partijai. Pats neesmu tāds aizrautīgs kaimiņu atbalstītājs, bet uzskatu, ka viņa ideja ir cienījama, un tāpēc arī atbalstu un arī ierados neatrīgi no citu cilvēku viedokļa, lai arī atbalstītu viņu šo ideju, lai tā izdotos. Es atnesu rozi kaimiņam. Tām dēļ, ka jāpriecājas, ja tik jauns cilvēks vēlas un cer kaut ko mūsu Latvijas valsts labā. Kongresā tika ielaist tikai jaunie partijas biedri un tie, kuri iepriekš bija akreditējušies. Saskaņā parakstīto vienošanos, kongress būtu nekavējoties jāvamet tiem, kuri būtu balsojuši pret, kam pieder valsts dibināšana. Šādu pretinieku gan šodien nebija. Partijas līderis Artus Kaimiņš uzsvēra, ka viens pats valsti nevar mainīt, tāpēc meklē sev domu biedrus. Partijas soli noslēt jaunu sociālo līgumu starp nodokļu maksātājiem un valsti. Jaunais līgums paredzēs, ka nodokļu maksātājiem ir tiesības, savukārt ierēdņiem un amatpersonām ir pienākumi, pakriežot otrādi pašreizējo situāciju. Es neesmu laimes lācis. Mēs esam iezīmējuši pārmaiņu ceļu šobrīd. Es domāju, šī ir pēdējā iespēja, ka kaut ko var mainīt. Neapmierinātība ar notiekošo un vēlme situāciju mainīt izskanēja vai no ikatra runātāja. Tauta. Naudas nav jau gadu gadiem, bet par miljonāriem kļūstot radiem. Mēs tiekam apzakti ar vārdiem pēc likumiem un burtiem. Es nerunāšu šeit par attīstību, labklājību vai sen daudzinātiem vārdiem. Nogurusi tauta mums no tiem, jo gadu gadiem izmaiņas mēs gaidām. Manā valstī par nodokļu nemaksāšanu būs jāsēž reāli cietumā. Tieši tā. Šobrīd jūtos nedaudz kā sabraukts ezīts. Respektīvi man uzaicināja aicinājums pieteikties, ja kāds jūtās tik traks, ka var kaut ko mainīt, tāpēc arī pieteicos. Teikšu īsi, tā kā mani nedaudz igauņa asinis attāli, tad tās labākais sakāmais man ienāks prātā vēlāk. Teikšu vienkārši, trakiem pieder pasauli. Kongresa delegātu vidū vērojam pārsvarā jaunu cilvēku. Uz pasākumu bieradies arī Saeimas deputāts Ringalds Balodis, kurš ir frakcijas no sirds Latvijā deputāts un jau tuvākajā laikā savas politiskās simpātijas varētu mainīt. Potloks Ivars Iejaps norāda, kamēr Latvijas sabiedrība ticēs brīnumam, tikmēr būs arī atbalstītāji šādai partijai. Kopumā tas anti-elitistiskais pavērsiens ir vērojams visā Eiropā, proti tā pārliecība, kas tiek cilvēkiem nemitīgi borēta, ka visu valsts ierēģi un politiķi ir slikti, un ka tautai ir dažādos veidos jāmēģina viņus tur apcelt un kontrolēt, un ka tad, ja tas notiks, tad beigās mēs visi dzīvosim tā kā paradīzē. Tas notiek visur, un tajā ziņā šī kaimiņa partija iekļaujas zināmā tādā kopējā Eiropas trendā. Politikas vērotāji norāda, ka kaimiņu partijai vislielākās izredzes ir uz no sirds Latvijai un arī zatlē reformu partijas elektorātu. Cilvēkiem, kuri līdz šim cerējuši, ka viņa atbalstītais politiskais spēks spēs panākt reālas izmaiņas valstī. Matar Līcītīvā Žepickas, Latvijas televīzija.